Svilpastes. Mums šajā studijā ir tiesnes Renārs Līdzs, bet Renāru mēs pazīstam ar no Latvijas handbola. Nu, nezinu, tie vai tie ir ziedlaika vai nu, tie, tas vītums, kas bijis Latvijas handbolam, bet tu biji Latvijas izlases kapteins, labs spēlētājs un tagad nonācis līdz tiesneša mantijai. Tiesā startotīs spēles, izstarpā ar Eiropas čempionātu un mēs gribam šajā saprast handbola tiesnesis. Ko tas nozīmē? Tu kopā esi arī ar Zigmāru Stoļarovu, ja tas tā tandēm. Tas ir normāli. Handbolā ir tā, kā tandēmos strādā cilvēki, ja? Nu, tas ir, kā mums arī mēs tagad bijām Eiropas čempionātā. Pirmajā dienā preses pārstāvis uztaisīja par visiem tiesnešiem tādu blogu, jā, un tāds zemteksts apakšā bija, ka šie cilvēki viens 10 gadus, viens 20 gadus, viens vēl vairāk jau ir precējušies savā starpā. Jā, tā kā tāda otra ģimene. Nu, tāds zemteksts, ja, ko varbūt katrs savā saprot savādāk, ja, bet tā ir tiešām realitāte, ja, ka mēs jau 20 gadus teikt, ceļojam kopā, dzīvojam citreiz kopā, vienā istabā. Jā, nu, tāda realitāte. Ir apstākļi, kur dzīvo pa vienam, ir kur kopā. Ja, bet, nu. Renāru paskaidro mazliet. Handbola noteikumi ir tik izplūduši lielākai daļai baram Latvijā, kas spēlē basketbolu. Tā kā paskaidrot, basketbols tas nav, futbols ar tas nav. Nu, man arī, tu tiesnesis varat palīdzēt? Man tā iespēja arī strādāt sporta akadēmijā, un tad man arī studenti jāizglīto. Un tad izglītošanas procesā es bieži tā tēlaini pasaka, ka handbols ir starp regbiju un starp basketbola klubus. Jā. Un ja tu tos abus noteikumus apmēram zini, ka tur var basketbolā bišu vairāk pagrūst, jā, un regbijā, jā, un basketbolā nu, nevar tur atklāt grūst. Jā. Jā, vai kontakts nav cieši, jā. Jā, nu, tā handbols kaut kas pa vidu. Nu, protams, tās visas nianses, lai izplūst, gari un dikti jāstās. Jā, bet kontakts cīņa, kur ir atļauts tiešām pieturēt, sekt, nedaudz pastumt. Nu. Kādi priekšnoteikumi, lai tiktu starptautiskā apritē handbola tiesnesis no tādas netika lielvalsts handbola kā Latvija? Nu, mēs ar kolēģi Zigmāru Stoļarovu esam to jumtu izsituši, ja, kā saka, un kāpēc izsituši? Nu, daudz, kas ir investēts, ja paši esam bijuši handbolisti. Tas ir pirmkārt, lai to varētu normāli tiesāt un saprast to spēli, nu, kaut kas ir jādara tajā sporta veidā. Un tie 20 gadi, nu, pakāpeniski, es domāju, ka mums ir galvenā priekšrocība, ka mums ir tomēr tā izpratne par sporta veidu. Ja. Un kā jau citos sporta veidos arī bieži ir tā, ka nu, es gribu tiesāt, jā, nu, tā es pamēģināšu, jā, bet, nu. Valdi, ko tu tik nelēmīgi sēdi? Es viņam gribu paprasīt, rokas bumbā kautiņi ir? Nu, kautiņš pret kautiņu, vai ot, piemēram, tā kā. Nu, piemēram, mēs bijām tagad Eiropas čempionātā, un tur, kur Latvijas izlase arī spēlē, jā. Top komandas jau bija Saulītē, jau sauļojās, jau gatavojās čempionātam, jau pasaules kvalifikāciju vēl. Vēl ritē, kur arī Latvijas izlases, nu, beigās neveiksmīgi arī, un Slovēnijas, Ukrainas spēle beidzās ar atklātu kautiņu. Atklātu kautiņu, ja, kur Ukraiņa jau spēles laikā zaudē 10 vārdus, ja, nu, gribējās. Ko var darīt handbola tiesnesis, ja sāk kautēs? Starpā tā kā hokejā? Nē, noskatās, lai izkaujās, un tā pavēl hokejā pateis blociņu un tik pieraks numurs, ja, nu, tur bija višķiņ savādāk, ja. Nē, hokejā, ja nokrīt uz leds, tas sāk šķirt, ko jūs tur varat izdarīt? Tur bija tā, ka tur neko nevar izdarīt, ja, tiesneši stāvēties, nu, Izraels laikam bija, ja. Un sankcijas bija tādas, ka spēļu tiesneši pat neuzrakstīja nekādu ziņojumu, uzrakstīja spēles komisārs. Jā, nu, tā kā. Pagaid, nu tā, tu zini arī lamvārds noteikti daudzās handbola valodās. Nu, tagad mēs divapus nedēļas nodzīvojam, viens no slavenākajiem bija Pičku Mater. Tas ir, Pičku Mater? Jā, tas ir diezgan sāpīgi. Tas ir kas no serbu? Tas ir sāpīgi mums, ja mēs tā uzreiz tulkojam, jā, bet tā, viņiem tā ir normāla saruna valoda, jā, un tur bija pārstāvēts gan arī viss Balkāni. Tas ir Balkānu gals, serbu valoda? Jo, noteikti, jā. Serbu, tu var iztulkot terminoloģijā? Labi, jā. Nē, bet pagaid, tu tiesa, jā, atmenu. Un tas ir tā, ka spēlētājs pienāk klāt, tev acīs pasaka, jā? Viss, ko viņš domā par tevi, jā? Nu, ir arī tā tiesneša ētika, kas, piemēram, ja man pateik kāds arābu valodā kaut ko, es pieļauju, ka es visu nesaprastu, tā kā es viņu nevarētu sodīt. Nu, man arī daudz, kas ir jāsaprot, jālaiž garā. Renārs, pirmās tavā maciņā, kur atrodas svilpītes divas, ir abas svilpes, bet bez kaut kādiem piekariņiem. Kā tu viņu rokā tur? Tā viena ir, ko es ņemu uz spēli līdz, otrus ņemu līdz arī, bet jakā, un to ir man uzdāvinājis mans kolēģis, ar ko es kopā tiesēju, tā ir it kā
nu, nepopulāri sakot, krūtākas vilkas. Kurējā krūtās vilkas? Lielākā tā ir futbola tiesnešas vilkas. Vienāds. Es domāju, tā ir rezerve. Skan praktiski. Jūs vilku neesat kādreiz nograus. Nē, nu labi, nu Valdi, nu parādi zelta nav kārtā. Bet ļoti labs jautājums, kad es tikko sāku tiesāt, jā, man tā svilpa dila divreiz ātrāk nekā tagad, jā, jo normāla parādība, tu esi tajā stresā un tu brīžiem gribi kaut ko vairāk nekā tu vari, jā, un tas sanāk turbūt arī ieguls. Pagaid, nu cik aiziet svilpa sezonā? Tā pēdējā svilpa man iet jau trešo vai ceturto sezonu. O, tad jau kārtīgi. Labi, kukuļot tev ir mēģinājuši kāds piekukuļot. Es skatos, ka šeit tajā maciņā atrodas Korejas handbola federācijas tāda nozīmīga, vai ne? Ļoti nevainīgi it kā, vai ne, Renāri, bet labi, cik viņi maksāja, kā 20 tūkstoši dolāri zelta, tāda nozīmīga. Par šīm te lietām tā ir normāla parādība. Nu, es domāju, ka visos sportojotos, ja, ka tev dod vimpeli vai nozīmīt, jā, bet nu... Nei, prom no kukuļošanas tēmas lūdzu. Un šī te tēma, kas tikko tik pasniegta, jā, viņa ir delikāta, jā, un es nevaru teikt, ka es esmu svētais, jā, vai man nekas... Ko? Bet šajā ziņā, ja man atbrauc uz, kā pašlaik, Baltkrievu čempionu līgā, izstādīt, jā. Izkāp no lidmašīnas, kur ir... Jā, bet pagaid, nu šitā cilvēkā nevar pagaidīt. Jāpabeidz tēmu, jā, un tiek izklāts bezmazais sarkanais paklājs, ielikts tiesneši pāris labākajā mašīnā, aizvest uz labāko viesnīcu. Nu, tās ir tie ziediņi, ko piedāvā katrā valstī. Pagaid, nu līdz viesnīca izgulēties, kas vēl ir? Federācija vai klubs? Nē, klubs uzņem. Basketbola ir aizgājuši tālāk, un bija mūsu Latvišev šeit, viņš stāstīja, ka tagad viņi paši ceļo. Tad labi, tev ir viesnīca labākā, bet tu saki, nu, palīdzēt materiāli, nemācēt dzīvot. Nu, tev dod kāds naudu? Ne, nu, par tādām kategorijām es, protams, katrs to uztver savādāk. Jā. Es arī to pašu mašīnu vai viesnīcu katrs uztver savādāk. Jā. Bet ir bijuši arī gadījumi, kur spēles, nezinu, kā to pareizi no tev komandas galva, jā, pienāk un saka, nu, veči grūti laiki mums šodien jāvinē. Jā. Tad pat tā, jā? Jā, nu, un tālāk? Nu, protams, nu, mēs esam savu līniju turam, jā, nu, zinām, ja tu šodien palīdzēsi, tad rītdien tev palīdzēsi. Mani jautājums, palīdzēs, tur viesnīcai minibāri, a tur jums minibankas nav? ir vēl viens jautājums, Gunta uzpras, es man neērt, uzpras, cik viņiem maksā par to visu. Gunta uzpras. Labi, skaties godīgi manās acīs. Cik maksā? Cik maksā handbola tiesnesi? Nu, aizbraucot uz Čempionu līgas spēli, nu, atkal mēs varam kaut basketbolu nolikt blakus handbolu, ja mēs saņemam divreiz mazāk nekā Oļeks, jā, kas braukā katru otro nedēļu. Oļeks Latvijos handbolā 500 eiro atved no Čempionu līgas spēles. Tad 500 eiro no Čempionu līgas. Un tagad Eiropas čempionātā, ko jūs saņemat? Nu, tas ir, tur nemaksā pa spēlēm, tur ir dienas nav, tev maksā 55 eiro. Tev daudz ir sezonas laikā jābraukā šādām spēlēm, jo tu jau arī pasniedzēsies augstskolā. Ko tu vēl dari? Federācijā. Esmu uz vienas kājas. Nu, kaut ko. Nu, bet jāpalīdz, sirds saka jāpalīdz. Jā. Nu, tad braukāšana sanāk daudz, kaut kas sviestiņš sanāk? Nu, sanāk, tas, tāpēc es saku, tā investīcija, kas ir vajadzīga priekš tā, lai tu tur nokļūti, jā, tas kaut ko prasē ģimenei. Mazāk velt laiku un nu, citām darbiem. Baltkrievijā tomēr labi tie lauki. Nevar iegūt kādu maišu līgu pārtiku. Nu. Ja prasa kādam tiesnešu pāriem, uz kuriem jūs gribēt, lai nozīmē, saka Baltkrievijā. Un tie, kas nesaprot sākumā, ja tā saka. Kaldies, nu labi, Pekinas olimpiskās spēlēs jūs bijat. Kāpēc tev uz Londonu nepasauc? Kāpēc jūs ar Zigmāru Stoļerovu nepasauc uz Londonu? Nu, tāpat kā jebkura komanda, ja, kas cenšas būt vienmēr labākajās sadarbībās, nu, sanāk krituma, kāpuma, mēs bijām tiešām objektīvi sakot, ja vērtējot, mēs nebijām labākajā formā, un tie, kas cilvēki, kas vērtē kādu, ja. Viņi redz to. Katru spēli tev tiek pierakstīti, ja, un ja tev ir Tour de France sākās, ja, nu, tad gribot, negribot, jāpaliek arī mājās. Un uz Rio gribas, protams, aizbraukt. Gribas. Jātrenējās. Jā, bet jāatrod ir atkal motivācija, tad, kad atbraucām no Pekinas, likās, nu, it kā tas ordens ir, jā, nu, protams, var vēlēties vienmēr vēl visus finālus tiesāt, jā, kas arī ir. Nē, nu, motivācija caur Mīnskas, saprot, visu. Jā, un tad ir atkal tev jāredz tā gaismiņa priekšā, nu, arī jau, protams, gribētos, bet jādzīvo realitāte. Paldies, ka iepazīstināšu ar savu sporta veidu niansēm. Svilpi ļoti spildi. Bet mēs savukārt novēlam tev kopā ar Zigmāru Coļēru aizbraukt uz Rio. Pamuti jau nākam nesities nešiem, ja, tad tas nav novēlējums, nedabūt pamuti. Paņemt, kā saka, paņemt, ja dod.
Tu jau zini labāk. Nav jau tāda apstākļa. Nav jau tāda. Es gribu viņu izprobot, ka viņš nelaužas. Nu nekādīgi nelaužas. Labi, Renār, novēlam tev veiksmi arī handbolam Latvijas kopumā, ja, bet mēs varam precēties par to, ka mums ir starptautiskā apritē, ja nav komandas tādas kārtīgas, tad ir vismaz tiesneši. Tāda ir vēsture vienmēr. Jā, tas basketbolā jau tas ir vēsturiski, protams, jā. Mums ir tradīcijas starp citu arī tiesnešu sakarā, un jūs esat labi mantinieki. Paldies, ka atnāc, un nu pasaka kaut ko, ko tiesnešiem novēl handbolā. Nē, nu kā pirms spēles pienāk Valdis treneris, otrs treneris pienāk, pasaka good luck, jā, man tas teiciens kaut kā kādreiz baigi patika, jā, tagad ir, nu, es ar savu pieredzi arī 20 gadus handbolā, jā, labāk ir izbaudīt, jā, un tagad tiesājot šitās spēles, ja tu izēji un, kā teikt, 14 tūkstoši skatītāji, tu, nu, kādu veiksmu, nu, veiksmu var vienmēr, protams, noturēt, jā, bet to procesu izbaudīt, tad tu zini, kāpēc tu esi tos gadus veltījis, jā, lai tu tajā arēnā tiktu un ar tiem labākiem spēlētājiem būtu uz tā laukuma kopā. Labi, good luck, Gunti, tu izlūko. Gult luck. Gult luck, jā. Jā, par lakošanu kaut kas. Jā. Labi, nu tad mēs savukārt novēlam Renāram vēlreiz good luck un ķeramies pie nākamās tēmas.